Esiet sveicināti, skatītāji! Šis ir piektais raidījums dzīvesudrabs, un kā jūs jau nojaušat, veltīts hip-hop elementam beatbox. Šobrīd mēs atrodamies Latvijas televīzijā, kur notiek mēģinājums grupai Per. Skatāmies! Sveiki, puiši! Sveiks! Kā tad jums iet? Iet lieliski, tagad mēģinām visādiem festivāliem un braucieniem uz ārzemēm. Dzirdēju, ka jūs baigi tagad izsitušies kaut kur ārzemēs, topos esat, tur mūzika kaut kā. Baigi varbūt neesam, jā. Bet esam. Nu, pastāstīju, kas jums tur ir tāds labs. Konkrēti mēs esam Dānijas Chartbase topā, bijām tikuši jau vasarā. Noturējāmies otrajā vietā ar savu singlu Go Get Up, un tagad viņi mūs bija izvirzījuši teista vārdas balvai, kur divās nominācijās arī uzvarējām. Un dēļ šiem panākumiem mēs tēmējam uz Dānijas festivāliem vasarā. Centīsimies ļoti tur tikt. Ir jau skaidrs, ka būsim arī Lietuvā festivālā vasarā uzstāsimies, un patreiz izskatās, ka arī uz Itāliju brauksim. Poši. Un kas jums palīdzēja? Jūs paši kaut kā tur sūtījāt dziesmas vai? Īstenībā baigi dīvaini, kad viņi kaut kur ieguva mūsu e-pastu, atsūtīja un paši pateica, ka mēs esam paņēmuši uz dziesmu, ielikām tā kā testa rotācijā un tad skatīsimies, kā ies un tā aizmēr. Gaidiet diezgan labi. Nu skaidrs. Bet kas bija jums pirmais beatbox un tad dziedāšana vai no sākuma dziedājot un tad izdomāja, ka beatbox vai? Sākumā, godīgi sakot, viss sākās dziesma manai paudzei, kad Edmunds vēl grupā nebija, bija Pēters un Emīls un es. Mēs vienīgais no pirmā sastāva bija tā, ka mēs īsti vēl nebijām tādi beatbox lietpratēji, mēs tikai tās pamatas mācējām un tādēļ arī netēmējām uz lielu pasākumu, piedalījāmies dziesmu manai paudzei. Tur gāja labi, tad nedaudz patrenējāmies, tad jau pa Latviju pabraukājām pa konkursiem, notikumiem visādiem dažādiem. Un tā jau pēdējo gadu laikā esam attīstījušies, sastāvu mājiņa ir notikusi divas reizes pat. Un cerams, ka tādi arī mēs divi tagad paliksim un viss būs čikiniekā. Nu jā. Un daudziem joprojām apbūtās ir noslēpums, ko īsti nozīmē grupa Per, tas nosaukums. Pašā sākumā Per nozīmē Pēteris, Emīls un Ralfs no pirmiem vārdu burtiem, taču Riktīgi oriģināli. Taču braucot uz ārzemēm ir nepieciešams arī kāds skaidrojums šim nosaukumam un viņiem nedar. Tas, ka vienkārši pasaki, ka pēr latviešu valodā nozīmē iepērt, spēng. Viņiem vajag kaut ko arī tādu interesantāku un nonācām pie slēdziena, ka please explain the rhythm ļoti atbilst grupai. Vispār lūdzu, paskaidro ritmu un ar to arī mēs nodarbojamies. Ieliekam beatboxu dažāda žanra mūzikā. Jo vienkārši ļoti grūti bija paskaidrot, ka tas grupas nosaukums ir no tiem vārdiem. Ļoti ilgi bija jāskaidro un tad pēc Please explain the rhythm, ir okay. Nē, un kā? Peter, Edmund un Ralph. Check this out, Per. Bet tagad jau esam divi un tas nosaukums vairs īsti neatbilst. Nu jā, jūs teicāt, nu tu teici, ka trīs bija, kas te notika ar Pēti? Kaut ko nesadalījāt vai jā? Nē, mēs visi sadalījām vienkārši katrs saprata savas prioritātes muzikāli un savu vietu grupā. Un tad mēs nonācām pie slēdziena, ka mūsu ceļiem jāšķirās. Tā, bet bez nekāda naida, tas viss paliek, viss baigi poši. Tā arī tas viss notikās. Nu jā, tas skaidrs. Bet vai var teikt, ka jūsu panākumi atsāk ir zelta talenta šovs? Latvijā noteikti. Tas bija tas pirmais ļoti lielais atspērien punkts, no kura mēs, tā teikt, pacēlāmies popularitātes ziņā, bet tā tas ir vienkārši darbs. Nemitīgi iešana uz mēģinājumiem, koncerti, sevis attīstīšana. Jo bieži vien tie šovi tev ļoti varbūt uzmet augšā, bet tev ir jāprot arī noturēties tur, jo ja tu esi augšā, tu vari krist tikai lejā. Nē. Daudz joprojām domā, ka mēs uzvarējām pirmajos zelta talentos, tikai tāpēc, ka mēs esam pēc tam noturējušies, bet mēs palikām ļoti pie beigu galva. Kaut kāds septītien. Tāda vieta, mums bija jau pat septītā vieta, manuprāt. Tāpēc galvenais ir strādāt. Tas ir ļoti jocīgi, ka nu, teiksim, tas, kurš toreiz dabūja pirmā vieta, netik ļoti dzirdams kā jūs. Vienkārši vajag urbt.
Un kā jūs domājat, kāpēc šobrīd, teiksim, beatboxē, kur iet uz zelta talantiem, viņi negūst tik lielu atzinību, kā jūs, teiksim, guvā? Es domāju, ka beatbox pats par sevi ir interesants, bet ne uz ļoti ilgu laiku. Ir jābūt ļoti, ļoti lielam profesionālim, lai tu varētu izklaidēt tikai ar beatboxu. Ok, paiet 10 minūtes, 20 minūtes, bet pēc tam jau tās lietas sāk mazliet atkārtoties un gribas kaut ko citu. Tāpēc nāk palīgā dziedāšana. Jā, un pasaules slaveni beatboxeri, piemēram, Birdyman sāka vienkārši kā beatboxers, bet tagad viņš jau ir iegādājies tehniku un spēlē beatboxu kā diseņu veidā. Viņš ieraksta beatu, dzied virsū, tad pārsamplo uz nākamo beatu. Tas pats Dabe Fix, viņš it kā ir beatboxers, bet beatboxes netik ļoti kā viņa tehnika viņam palīdz. Nesen satikāmies ar Eiropas beatbox čempionu Litos no Spānijas. Un, viņš arī viņš ir beatboxo, viņš piedalīsies pasaules čempionātā. Viņš kā beatboxers ir ļoti unikāls, viņam savas skaņas, savus skatu punktus uz to visu, taču koncertos arī viņš iesaista, pieņemsim, kādu mūzikas instrumentu, lai skatītājiem neapnīk. Jā. Ir, pieņemsim, 15 minūtes beatbox, un tad jau tās skaņas daudz maz ir dzirdētas, vai kaut ko iesaistīt vēl šim priekšnesumam. Arī, principā, mēs esam tikai divi, jā. Un arī mums grūti ir pavilkt to visu, lai būtu tāda skaņa kā dzīvai grupai pilnai. Tāpēc mums ir lūpa pedāļi un dažādi efekti. Redzējām, mēģinājumā. Ko jūs redzējāt mēģinājumā, kuriem mēs ielūpojam, un tad beigās izklausās pilns. Ir viena lieta beatboxeris. Liks beatboxeris var sasniegt, ir kaut kāda robeža, līdz kurai viņš var tikt. Viņam jābūt arī par mūziķi, lai viņš spētu tai robežai pārkāpt un iepatikties vairāk skatītājiem. Nu jā. Razels laikam ir spilgts piemērs, kurš gan dzied, gan beatbox, tā es vienlaicīju. Jā. Razels vispār ir ļoti labs piemērs tieši tam, ka beatbox ir... Tam ir jābūt kaut kam interesantam, ne tikai plikiem ritmiem un ko es varu parādīt. Čur arī dejo, man liekas, robo dejas. Ļoti daudz, ko Razels dara. Razela priekšstāvs vienmēr ir humoru, ir interesanti skatīties, gan klausīties. Viņš ir pat The Roots Crew beatboxojis kopā un iesaistījies koprojektos ar vairākiem māksliniekiem. Man liekas, viņi jau var savukārt par beatbox opīti. Mm-hmm. Jā. Jo viņš bija viens no tiem pirmajiem, kas pacēla to citā līmenī. Un varbūt sākumā viņš arī bija tikai beatboxer, bet beigās jau varēja redzēt, kā viņš dzied kopā un bija to. Bija samācies tiešām ļoti daudz. Jā, bet joprojām sabiedrībā pastāv kaut kāds stereotips, ka beatbox, nu tas taču nav nekas, kas tur pāris skaņas no mutes izlaist. Ko jūs domājat par šo stereotipu? Es domāju, ka tas ir ļoti saprotams, kādēļ Latvijā tā ir, paklausoties dažas radiostacijas, ko mums spēlē, ka paskatoties, kāda mūzika ir, kādas ir tās jaunās dziesmas, kur vairums mākslinieki izdod, mēs ir tā daļa, kura ir vienkārši, es negribu teikt atpalikusi, es gribētu teikt... Nesaki tad, tādā gadījumā nesaki. Es gribētu teikt palikusi kādos vecos uzskatos, vecā stilā, mūzikā un visā pārējā, vecos stereotipos, bet jau mēs redzam, ka jaunieši un arī citi cilvēki sāk tomēr ķert tās visas lietas, informācijas laikmetā arī no citām valstīm un izglītoties. Un es domāju, pēc pāris gadiem mierīgi, ja Džeki turpinās beatboxot, mēs nebūsim vienīgie beateri, tad viss būs čikiniekā. Es domāju, to stereotipu ļoti labi var apgāst, vienkārši ierakstot. Liekot beatot kādam, bet ierakstot YouTube'ā beatbox, un tur sapratīsiet, ka tas nav nemaz tik vienkārši, un tam vajadzīgs darbs, un tās nav trīs skaņas. Ja mēs atceramies, tad pirms pāris gadiem, pirms vairākiem gadiem īstenībā bija ļoti krūti skaitījās beatboxot un dziedāt kopā, kā Razels darīja ar If Your Mother Only Knew, bet tagad katrs savas cienīgs beatboxers zina, ka tas ir pats elementārākais, ko var izdarīt, un ir pavisam daudz jauna veidi, kā sev pasniegt skatos. Runājot par veidiem, varbūt tās Ralfs, tu parādīs, kā tu to dari, un tu... Ralfs parādīs, kā tu to dari, un Edmunds, tu parādīs, kā tu. Un tad YouTube skatītāji varēs atstāt komentāros, kurš jums patika beatbox labāks. Tāda īso tādu ieskatu beatbox. Mēs varam uzspēlēt to tur spēli. Viens ritmus. Jā, ok. Šāds. Kurš sāk? Respektīvi, šā ir tāda spēle, kuru mēs nesen iemācījāmies no sava
ja tagad jau var teikt drauga, Eiropas beatbox čempiona Litos no Spānijas. Respektīvi ir viens ritms, viens pa beatboxo, un tad otram tanī pašā ritmā jātais nedaudz citādāks beatbox. Lieliski, paldies, tad atstājiet komentārus, kurš jums vairāk patika. Vegas tu! Pēc tam izkalsimies. Tad citu vai ir grūti izdomāt kaut kādas jaunas skaņas un ritmas un tādas lietas? Jā, protams, ļoti grūti, tīpaši, ka cilvēki jau sāk atpazīt un zināt vairākus beatboxerus. Šo mums tieši pastāstīja spāņu beatboxeris, kad viņš piedalās tajā čempionātā, pasaules beatbox čempionātā. Un gan žūrī, gan skatītāji jau zina, ko, kurš beatboxeris, kādu skaņu ir paņējis no cita beatboxera. Kas ir katra beatboxera firmas zīme? Jā, tieši Respektīvs tā. Nevar uziet uz skatus un taisīt four elements. If your mother only knows, uzreiz viņš būk. Man jāatrod kaut kas savs, kaut kas unikāls. Tādēļ tas ir grūti, bet ja padomā, tad var atrast, vienkārši vajag strādāt, vēlreiz strādāt. Daudziem beatboxeriem ir elki, kā jums ir, jums arī savi elki kaut kā? Man personīgi ir elks Beardy Man, jo viņš ir ne tikai beatboxers, viņš ir izklaidētājs, entertainment angliski, jo to, ko viņš dara uz skatuves, ir fantastiski. Tu skaties ar tādu gan izbīni, gan tev ļoti interesanti, ko viņš darīs nākošo. Jā. Viņš nav vienveidīgs, viņš taisa dziesmas uz vietas. Es pie viņš pasaka skatītājiem, nosauciet man žandru, kādā taisīt dziesmu. Tad viņš pasaka, nosauciet man tēmu un uz vietas top dziesmu. Un tev vienmēr ir interesanti, kā viņš uz vietas to visu izdarīs. Man noteikti favorīts būs Dubfix, lai arī viņš nav ļoti labs beatboxers. Man patīk viņa daļrade un tas, kā viņš izmanto beatu savās dziesmās. Jā. Jūs kā grupa, cik jau ilgi darbojaties? 4 gadi mums ir būs 5 gadi mums? 5 jau. 5 gadi mums. Mūsu menedžeri rāda, ka mums vasarā paliek 5 paliek, gadi. Saku, bet ir 4 gadi. Vasarā paliks 5. gads. Un tad laikam būs liels koncerts jātais. Pēc mums nauda. Nu jā, bet... Par manu vecāku naudu. Bet šo 5 gadu laikā jums ir kāds albums vēl iznāca? Nav neviens albums, tas ir ļoti smieklīgi. Tāda baigā ironija, pieņemsim, ir grupa Sex Pistols, kuriem ir viens albums, tikai tad mēs esam grupa, kurai nav neviens albums. Viņiem dziesmas no viena albuma ir singli un ir cilvēki, kas visā pasaulē to zina. Mums ir singli vairāki, kurus Latvijā cilvēki zina, bet Nav no albuma. Mēs vienkārši domājam, varbūt labāk neizdosim albumu, pagarīsim kādu laiku. Nu, lai nav tā, ka uzreiz... Kad tie singli sakrāsies, un tad vienkārši būtu tāds greatest hits, uzreiz tāds albums. Es domāju, tas ļoti labi. Tas baigi labi ietu. Kā pirmais. Visi jau nokačājuši visu, un tad izdodam albumu, plēšam matus. Jā. Ralf, tu strādā radio, vai ne? Piedalīs konkursos, domāt dziesmas, televīzijā arī strādā? Strādāju. Agrāk, principā tagad ļoti minimāli darbojas. Ko vēl tu dari izņemot to visu? Ko es vēl daru? Guļu! Studē, strādā vēl kaut ko? Mācos. Komponēju dziesmas, pēdējais spers divi singli. Go Get Up un Disco Superfly. Arī esmu pielicis savu pirkstu. Un tev ir tikai 18 gadi, ne? Tikai 18 gadi. Kur tu radi tur enerģiju? Es jau jūtu, ka tā enerģija zūd pamazām.
kaut kā nevalk vairāk, visu laiku jāsāk kafiju dzert un tā tālāk, bet es nezinu, es mieņēmu savā prātā tā, ka pilnīgi viss, ko es izdaru, tas man ir par maz un man vajag vairāk un nekad neesmu līdz galam ļoti apmierināts par savu paveikto, protams, es priecājos par sasniegumiem, bet es jūtu, ka var vairāk un kā arī esmu bijis uz vairākām meistarklasēm, kur režisori, producenti, mūziķi runā no visas pasaules un viņi arī stāsta, ka ja gribi kaut ko darīt, jādara tagad, jo ir, manuprāt, ir tāds laiks, kad ļoti grūti izsisties 30 gadīgam cilvēkam pasaules mūzikā, kad visi tie Chris Browni, labi, varbūt hip-hop raidījuma skatītāji īsti neklausās tādu mūziku, bet piemērs Chris Browns, tas pats kontroversālais un īstais vai dažiem meitnēm mīlētais Justins Bībers un viņi ir jauni cilvēki, arī reperi jaunie, Tyler the Creator, arī jauns Džekiņš, jaunos gados mēs varam izspiest no savas vairāk, tā kā mēs arī ļoti gribam gulēt. Arī Latvijā, man liekas, ļoti daudz jaunie reperi un hip-hop mākslinieki ļoti sāk attīstīties. Jo skatos pēdējo, pirms kādiem 5 gadiem nebija tik daudz noteikti, jo tagad, kas notiek šobrīd, ir ļoti daudz un... Nē, varbūt brīžiem liekas, ka vajag mazāk. Varbūt nevajag... Par šo tekstu tikko es vinēju tajā beatbox battlā. Nē, nu, manuprāt, ka nevajag varbūt katru ierakstu, ko tu mājās ierakst, pielikt bildu un ielikt to YouTube'ā, bet tiešām prieks, ka ļoti, ļoti daudzi cenšas un tā ir konkurence un tāpēc arī tie lielie buki vēlas kaut ko labāk izdarīt, jo viņi skatās, ka jaunietim jau nav... jaunietim vai arī kādam citam klausītājam nav svarīgi. Nav svarīgi, kāds tik ļoti tas vārds, viņš vienkārši jūt vai paķer vai nepaķer. Tā īstenībā baigā motivācija viņiem. Es zinu, ka tu gribi kaut ko teikt. Tā viņiem ir baigā motivācija, iedomājies, ka tu sāc repot un tev no paralēlā klases arī viens Džekiņš sāk repot. Un labāk par tevi. Un labāk par tevi. Un viņam ir lielāks skatījums YouTube. Un tu gribi vēl labākus tekstus rakstīt, vēl labākus bītes. Un tad jūs vēl, ja, tad vēl viens otram pa purni iedod, jo patīk viena meita. Un galvenais vinē, tas, kurš nav tik labs kā tas, un tam tas atkal sāk kačāties. Tam atkal grūs, tas sāk vēl vairāk kačāties, tā kā baigās cīnas. Skatos, tev ir arī kaut kāda tetovējuma skaka kaut kas. Spārni. Jā, daudziem tetovējumiem ir kaut neradis. Kādi stāsti apakšā. Kā ar tevi? Tur ir stāsti apakšā. Tā visā. Man šim tetovējumam, jā, ir baigais stāsti. Vai tas ir stila pēc? Tīk? Nē, es stila pēc uz skaklu točnu neliktu. Stila pēc ir to otru saisīt. Tad divi tetovējumi? Nē, man ir viens tetovējums, es nezinu, ko es runāju. Bet es pat savu tetovējumu ļoti, ļoti daudz nerunāju. Tā man ir diezgan dziļa un personīga lieta, bet es varu pateikt, ka tas man ir atgādinājums un kopš es šo tetovējumu uztaisīju. Man ir, es no saviem tādiem netikumiem esmu atgājis, atvadījies un man iet labāk, motivēju sevi vairāk ar šo tetovējumu. Es jūtu, ka viņš man palīdz psiholoģiski. Tev arī ir tetovējumi? Nē, nu viņš jau nav, viņš mīkstās. Es saņēmos izdot Auskaru. Un tas ir viss. Tu pieminēji kaitīgos ieradumus, kā jums ar tiem? Kaitīgiem ieradumiem. Tā kā visiem mūziķiem, zin kā dzērām. Tu jau neesi mūziķis. Mūzikantiem, es varu teikt. Nē, ir... Ir principā visādi, es varu uzreiz pateikt, ka pirms... Un kā tevi ir arī? pirms koncertiem mēs nekad nelietojam alkoholu, neko, tas ir viss. Jā. Pēc koncertiem ir jau tāds ieradums, kad viņš brauc mašīnas, stūrē, un parasti esam vēl kāds dzīvais mūziķis no mūsu grupas, jo mēs ņemam parasti cits... Mēs ņemam parasti dzīvot, līdz. Mēs ņemam parasti tos, kur spēlē instruments, lai interesantāk skatītājiem. Tad mēs sēžam. Un, no, pieņemsim, viens ar malu un Edmunds brauc. Un tā viņš saka, Edmunds, grib pacēties un tāds? Nē. Jā. Bet, nu, nepīpē. Zālīti. Zin kā, hip-hop kultūra. Katru dienu, riktīgi. Tā nepīpē. Legalize it. kur tu domā mums tā enerģija? Zin, kāpēc mēs nedzeram arī pirms koncertiem? Jūs pīpējam zaļo.
un tad labāk skan. Uzreiz viss notiekās, viss bumbās. Ļoti. Tikai liekas, ka baigi labi, bet patiesībā beigās draņķīgs koncerts. Bet pēc tam mēs neskatāmies tos video, kas ir nofilmēti, jo... Nu, tikai tad, kad uzpīpējam mēs video, jo tad atkal liekas, ka ir labi. Atkalstā viņu. Lieliski, kur tad jūs tuvākā laikā varēs tā kā dzirdēt? Principā mums ir ļoti daudz akustiskie koncerti tagad ar grupu Būtenbāli braucam un izpildam Mārtiņa Freimaņa dziesmas pa kultūras namiem, bet tā grupas pēr individuālie koncerti, kur mēs lūpojam un tā riktīgi močiem beat un vēl hip-hopu. Jā, hip-hop mēs arī močiem starp citu. Jā, skaitam. Angļu valodā patīk mums ļoti skaitīt un šādas dziesmas vasarā tie ir festivāli ārzemēs. Lietuva mums ļoti traki fani, es nezinu, ko viņiem tur baro, bet pirmo reizi, kad mēs aizbraucām, viņi nezināja nevienu mūsu dziesmu, bet tā lēkāja līdzi, jo mēs dzīvjā angļu valodā ļoti daudz rūpojam. Varbūt viņi vienkārši vairāk bija, pa mums bija šī uzpīpēja. Jā. Respektīvi, kaut kādā mājaslapā varbūt tas var pateikt, lai sēku. Droši sekojiet mums Twitterī, atrals Eilands, atrals meistars, at per mūzika, kā arī draugos. Draugiem.lv/svitra per, tur ir informācija par visiem mūsu pasākumiem. Jā, un intervijas nobeigumā, ko jūs varētu novēlēt tiem beatboxeriem, kuri varbūt tās nemaz nav slikāk par jums, bet gribētu tomēr kaut kā būt atpazīstamāki un tādā ziņā? Man ļoti patīk, ka ir vairāk beatboxeri, kuri pieņemsim atrakst kaut ko pakonsultējās, par tehnikām, par konkrēti elektroierīcēm, par arī to, kā viņi izpilda visu, atsūta kādu skaņu celiņu. Manuprāt, Latvijā beatboxeriem jābūt tādiem draudzīgiem, nevis katram jādomā, ka viņš tagad ir labākais, viņš foršs un viņš nevēlas dalīties ar savā talantā ar citiem. Mēs varētu novēlēt viņiem varbūt sekot mūsu piemēram un visu laiku darīt kaut ko. Mēģināt izsisties, jo tikai tā ir tā iespēja. Ja tu sēdies mājās un rakstīs komentāros, es esmu labāks. Sēdies mājās un domās, es esmu labākais un neko nedrīs, tad nekas arī nebūs. Svētos, lai liek vairāk internetā un visur un sūta cilvēkiem informāciju par savu dairadi. Tas ir fantastiski. Vēl kāds beatbox pasākums būtu, kur viss aiet. Arī būtu tikai brīnišķīgi. Filmējiet, lieciet YouTube'ā. Tieši tā. Varbūt atsūtiet mums video. Mēs paskatīsimies. Labi. Atsūtīsim savējo. Paldies par interviju. Paldies. Un tagad mums ir tāda interesanta spēle, būtu tās esat pamanījuši. Erudīcijas spēle. 5 jautājums, kuriem jāatbildat ar uzreiz bez variantiem 2 punkti, ja ar variantiem 1 punkts. Esat gatavi spēlēt? Jā. Labi. Ok, pirmais jautājums. Daudzi droši vien zina, ka vistas perās, lai attīrītu savus spalus, jā? Jā. Kā sīls to dara? Ir tāds putns. Viņš sīļo? Variantus? Variantus. Tāpat kā vistas perās smiltīs, ar knābi izknābā visas netīrumus un tos kukaiņus, peldoties, jā? Vai ar skudru palīdzību? Ar skūdru palīdzību. Edmunds, ar tam piegrīt? Nē, es saku, ka ar knābi. Tad gala variants? Ar knābis būs. Jā, knābis būs. Nu labi, ar knābi. Ar knābis, saka, jā? Jā. Labi, bet atbild būs garām. Ar skūdru palīdzību. Jā. Paldies. Viņš saspiež to skūdru, iebāž sev spārnam tur apakšā, un tad tā smaka atbaida tos kukaiņus. Tā kā raupnīgs. Ok, ejam tālāk. Kas ir fonogrāfs, zinat? Jā. Nu, tāds fonogrāfs. Fonogrāfs. Ieraksts skaņas ir tāda lieta. Mm-hmm. Lūk, kurš izgudroja viņu? Tas noteikti nav Edmunds. Bet to tas variants ir interesi busulis. es domāju, ar mūsu variantu. Tad ir Thomas Edisons, James Watts, Josephs Merlens vai Karls Browns? Merlens vai Browns? Jā, es domāju, kurš labāk es tam neesmu. Merlens. Šauj garām. Browns? Thomas Edisons. Kā Edisons? Oh. Viņam ļoti daudz izgudrā. Ļoti daudz, nē. Viņš pirmo, ko ierakstīja, bija tāda, mērijai bija jēriņš mazs. Ah. Viņš pirmo, ko ierakstīja tajā. Lūk,
Nākošais jautājums. Lūdzu, nesaka, ka ir cilvēki, kas uz pirmajām diviem atbildēm atbild pareizi. Pirmajā raidījumā Ancis atbildēja uzreiz. Lūdzu. Viņš mums top augšā. Ok, ejam tālāk. Kas ir bardas? Bards. Ejam pie variantiem. Mūzikas instruments, skaņdarbs, dziesminieks vai mērvienība? Tu līdzās atbildēši. Dziesminieks. Saki dziesminieks. Nē, tu nesaki dziesminieks. Logo nepievil mani. Nu, tas būs baigi. Jā. Nē, uz baigi godīgi. Dziesminieks. Labi. Dziesminieks? Sakam dziesminieks, ja? Nesakam dziesminieks. Edmunds saka dziesminieks, tu saki neko. Pirmie punkti jums ir. Yeah! Face! Tas ir seno ķeltu klejojuši dziesminieks, dzejnieks. Tā, ceturtais jautājums. Kas ir pastorāle? Pastorāle. Kā tie varētu būt? Orāle. Nu, jums kā mūziķiem vēl būtu vajadzētu tomēr zināt. Kas ir pastorāle? Labi, Itālijas pilsētiņa, ēdiens, instrumentāls darbs vai tautiska deja? Es domāju, instrumentāls darbs. Instrumentāls darbs. Tieši tā. Tas ir instrumentāls darbs. Varbūt tā zinā, kāds? Dabsteps. Tas ir tā kā dabas un lauku dzīves attēlojums, kur tiek atdarināt tradicionāli skaņdarbi par visādiem citiem instrumentiem. Dabsteps. Ok, pēdējais jautājums ir mans vismīļākais, jo man patīk ļoti frazeoloģismi. Tad, nu, ko apzīmē frazeoloģismus? No miera laikiem jeb miera laikā? Tā kā kopš tiem laikiem. tad mierīgu mūziku jeb noskaņu, kaut ko kvalitatīvu, skaistu dzīvi vai bagātību? Miera laikā. Kāda vēlreiz bija varianta? Mierīgu mūziku, jeb noskaņiem. Kaut ko kvalitatīvu, skaistu dzīvi vai bagātību? Varētu būt skaistu dzīvi. Skaistu dzīvi, saka. Jā, to teikt. Kaut ko kvalitatīvu, ļoti labi tas nozīmē. No miera laikiem. Jā. Kaut kas kvalitatīvs. Lūk, tas kvalitatīvs. Ir no miera laikiem. Lūk, grupa Peri no miera laikiem. Paldies. Paldies. Ok, tad skatāmies, jūs esat savākuši mums šodien divus punktus. Varbūt tās netiks pīdošas. Viens un divi. Jā. Līdz ar to piektais raidījums noslēdz arī mūsu pirmo ciklu. Kā mēs skatāmies šobrīd tabulē, tad topā mums ir Ancis un Holis. Līdz ar to viņi tiek finālā. Otrajā ciklā atkal cīnīsies jau savādāki hipo pārstāvi. Skatīsimies, kā viņiem veicās. Tad, nu, nobeigumā varbūt tās kaut kādu klipu no sevis skatītājiem varat novēlēt. Noskatīties? Jā. Mēs uzreiz liekam. Novēlam noskatīties. Novēlam baudīt šo video. Go get up. Tādēļ, ka tur ir elementi no Spike Jonze producētā, režisētā Far Cry klipa Drop. Skatāmies Go get up. Ar jums bija Andris Kojamets un grupa Pep. Līdz nākamajai reizē. Uzredzīt. Stop, let me be like you. The manager's imagination's gone whack, but cool. Still, once in a while, he's selling you products for the hungry ladies, fatness to you. Continue on with belief in freedom, which shines in your favorite all songs when you need them. That's why lives never listens, made me shout and listen to the beat that goes on and on. My ideas are growing strong. You
say pow to the people, man. Show stop 4-3-2, here comes the worms. Cause I'm bagging all my stuff, man, it's time I gotta run, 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 run. Safely retreat, this ain't a scheme, scheme. I'm a young looking old man, live the dream, dream. Too many hatred is leading us to death, death. Those who don't give a heck, we call them to rest. Best of thing tomorrow, no matter big or small. Otherwise, my little friend, this could be your last call now. Shorty, now get up once more, now go get up. All my life I've been living on a track now. Feeling better when I'm here when the city sounds. Get up, telling me to go get up. Feeling better when I'm here when the city sounds. Get up, telling me to go get up.